Un runājot par to vēsturi un izcelsmi, protams, ka tas ir svarīgi, tāpēc, ka mēs, lai mums būtu kaut kāds, es domāju, ka tam ir kaut kādam jābūt pamatojumam, kāpēc mēs vispār šeit baznīcā un draudzes namā par kaut kādām lietām runājam. Un es pats priekš sevs esmu atradis ļoti labu paskaidrojumu un attaisnojumu tam, kāpēc eneagramma pieder pie kristietības mantojuma, to mēs varētu arī tā nosaukt, vai ne, ka eneagramma pieder pie kristietības mantojuma, un to varētu pat varbūt kaut kādā mērā salīdzināt ar to, ka kristietības pašos iesākumos, pirmajos gadsimtos, kaut kas tika ieraudzīts, saprasts, sākts praktizēt, un tad dažādi iemeslu dēļ mazliet aizmirsts, vai priekšā ir iznākušas kāda cits kā svarīgākas lietas, un tad dīvainā kārtā tieši 20. Un 21. Gadsimts ir tas, kurš meklējot un cenšoties no jauna definēt daudzas parādības kristietībā, ir atklājis dažādas interesantas iepriekš, pat varbūt aizmirstas vai pat daudz laikmets nezināmas lietas, kas var arī kristietībai dot kādu jaunu elpu un jaunu nozīmi. Un eneagramma ir viena no šīm šādām parādībām, šādām lietām. Kā es jau teicu, tur priekšā te ir tāds vakats, un tas ir tas eneagrams simbols, vai nekurš ir no pirmāts uzmetienu kaut kā tā kā riņķis, un tur ir kaut kādas savilkts, kaut kādas būdes, bet patiesībā tur ir tāda viena, tur ir trīs stūris, un tad ir tāda dīvaina sešstūra figūra, un to visu aptver apus. Un kas man liekas ļoti būtiski ir, ka mums ir svarīgi, ka mēs atdavām to, kas ir tas simbols, un to, kas ir tie deviņi raksturi. Jūs redzat, ka šī apaļa ir tātad deviņi punkti ar cipariem, un viens tāds vācu karikatūrists ir sazīmējis katram šim ciparam tādu atbilstošu, varbūt, cilvēku tādu tēvu. Bet ir svarīgi, ka tas tiek atdalīts, ka viena lieta ir simbols, un otra lieta ir šie deviņi raksturi. Un tikai tā mēs varam tā īsti saprast to izcelsumu un vēsturi. Pats simbols ir ļoti sens. Un mums ir jāsaprot, ka bija ilga laikmet, kurā simbolu un tēvu spēlēja daudz lielāku nozīmi nekā tagad. Simbolu parādīja kaut kādas patiesības. Cilvēki nemācēja lasīt, viņiem nebija pieejama nekādas grāmatas, vai ne? Un simbolu bija tā valoda, caur kuru cilvēki varēja saprast kādas vērtības un sistēmas un nozīmes un tamlīdzīgi. Un tāpēc mums ir jāpieņem eneagramma simbols, šis te eneagramma, tas ir deviņas figūras, deviņas zīmes, tā to varētu tulkot no grieķu valodas. Tas ir tāds pats simbols kā trīstūrs, kā apuls, kā piecstar zvaigzne, kā jebkādi citi simboli, ar kuriem mēs ikdienā sastopamies. Un kā es jau teicu, tad šī simbola vēsture ir diezgan miglā tīpa, bet viņi ir ļoti sena, un, protams, ka tie ir vairāk tūkstoši gadi, kur ir atklātas kaut kādos zīmējumos vai kaut kādās arheoloģija atrastās lietās, piemēram, kaut kur šie simboli uzzīmēt, un tā ir iespējams datēt kaut kādus mazliet plus-mīnus laika periodus, kad tie simboli ir lietoti, kad viņi ir parādījušies. Savukārt pašai eneagrammai, kā tādai, kādu mēs viņu šodien pazīstam un pa kādā veidā mēs par viņu runājam, šiem te deviņiem raksturu aprakstiem ir daudz īsāka vēsture. Viņi ir radikāli īsāki, jo mēs šobrīd varam runāt tikai par apmēram augstākais kaut kādiem 60 gadiem, kopš vispār notika tas moments, ka šos te deviņus raksturus savietoja kopā ar simbolu un atklāja, ka simbols izsaka kaut kādu dinamiku starp šiem deviņiem raksturiem un ka,
un ka šis simbols palīdz mums šos raksturus kaut kā iztēloties, saprast, saprast tās mijiedarbības ar šiem raksturiem. Patiesībā simbols ir tāds instruments, kas palīdz mums labāk saprast, par ko ir runa. Un, protams, tāpat kā daudziem citiem simboliem, cilvēki ir tiem devuši daudz skaidrojumus un daudz interpretācijas, un tāpat arī šiem eniagramu simbolam mēs varam plus-mīnus kaut kādā vēsturē atrast ļoti daudz un dažādas lietas, ar ko ir mēģināts viņas, šos, šis simbols ir izmantots vai šīs lietas skaidrot. Var teikt tā, ka piemēram šo simbolu mēs atrodam pie Pitagora, pie Platona, pie Homēra. Tas ir atrodams kaut kādās pie senās matemātikas un tā ir tāda pavisam cita pasaule, kurā mēs šobrīd nemaz neiedziļināsimies. Piemēram, jau kas saistās varbūt ar tādu kristietības laikmetu, mēs atrodam tādu Raimondu Luvu, kurš 13. Gadsimtā ir dzīvojis, un viņš bija tāds cilvēks, kur interesēja ebreji, musulmaņu un kristiešu mistiku, un viņš ar šī simbolu palīdzību centās parādīt Dieva īpašības, un zīmīgi, ka to neviens nevar nekādā veidā noliekt, ka, ja mēs gribētu jaunā derība atrast tās to, kas ir Dieva īpašības, tad pirmais, kas mums nāk prātā, ir vēstulē Galatiešiem 5. Nodaļā 22. Pantā, kur apustuls Pāvils runā par svētā gara augli, un tad viņš apraksta, kāds ir svētais gars, Dievs pats, un viņš min deviņas īpašības, un mēs arī esam par to kādreiz domājuši, ka šim ciparam 9 ir arī tāda ļoti simboliska nozīme. Viņš parādās daudz kur, vēl arī citur, arī Bībelē. 9 kā viens tāds skaitls, vai ne, kurš kaut ko nozīmē vairāk kā tikai citi skaitļi. Piemēram, arī 17. Gadsimtā ir tāds vācu jezuīts Atanāzijas Kienhers, kurš arī šim eniagramas simbolam dod kaut kādus savus skaidrojumus. Un mēs varam redzēt, ka ir dažādi šie skaidrojumi, un cilvēki ir mēģinājuši ar šī simbola palīdzību daudz ko izstāstīt vai pasniegt un tā. Mūsdienu pasaulē skaidrs, ka šo eniagramu simbolu atnes 20. Gadsimta sākumā tāds kaukāziešu piedzīvojumu meklētājs Georgs Gurdžijevs. Georgs Gurdžijevs, un varbūt šis uzvārds nav kādam svešs. Viņš ir tāds neparasts cilvēks, kurš ir tāds bijis garīgais meklētājs. Viņš ir mēģinājis studēt teoloģiju. Tas nav vainagojies ar tādiem nopietniem rezultātiem. Viņš ir vīlies varbūt tajā, ko savu laika viņam baznīca piedāvā. Viņš ir interesējies par visādām ezoteriskām zināšanām, par viskaut kādiem noslēpumiem, un beigās ir atradis kopā ar saviem draugiem ceļodams pa Ēģiptu un Persiju un Afganistānu, tur, kur ir islama valsts. Viņš ir kādā klosterī, tā vismaz viņa draugi pēc tam to aprakst, un tas tā nav nekur pierādāms, tas ir vienkārši tāda pēdiņās leģenda, vai ne, ka viņi ir atraduši kādā sufiju, islama misticismu klosterī, eniagramu simbolu, un tā kā sapratuši, ko tas nozīmē, un tad viņš to simbolu zināšanas par to ir atvedis uz Eiropu. Georgam Gurdžijevam šis eniagrama simbols bija metode, ar kuru viņš centās izskaidrot visas parādības, kas ir pasaulē sastopams. Var teikt tā, ka viņš radīja tādu sistēmu, kur bija garīgs, psiholoģisks un kosmoloģisks mācība, kādā veidā tad eniagrama simbols izpauda kaut kādu viņu priekšstatu par to, kas ir. Taču, kas ir būtiski, joprojām mēs nerunājam absolūti nemaz par cilvēku raksturiem, tas parādās pie apvāršņa tikai 20. Gadsimta 50. Gados. Taču, tas, kas ir, protams, interesantais pie šī Gurdžijeva, ir, ka viņš uzskatīja, ka eniagrama simbols norāda uz trim dievišķiem likumiem.
Aplis simbolizē veselumu un kopību, vienu vienīgu dievu. Trīstūris simbolizē trīsvienību kristietībā, judaismā trīs dievu emanācijas. Triju principu sastopams arī budismā, hinduismā. Un ko viņš ļoti dzīmīgi norādīja, ka šis triju princips, kas ir atrodams visās lielajās reliģijās, ir pretrunā ar to divu principu, ar to dualismu principu, kas veido rietumu domāšanu. Un savukārt tā seštūra figūra, kas ir tāda mazliet neparasta un sākumā grūti uztverama, viņa simbolizē kustību un to, ka viss atrodas savstarpējā saistībā, viss ir ar otru vienots. Un tādā ziņā, protams, var sacīt, ka Georgs Gurdžievs ir bijis cilvēks, kurš ir Eiropā šo eneagramu simbolu ienesis, un tas ir bijis 1916. Gads, kad tas tā notika. Un tajā izdevuma materiālā, kur ir pa vēsturi, tur arī ir norādīti daži viņa skolnieki un turpinātāji, bet tam ir maza saistība ar to, kas ir šie deviņi cilvēka raksturi. Ja mēs skatāmies, kas ir eneagrammas kā personības tipoloģijas pamatlicēji, tad pats pirmais cilvēks, par kuru ir vērts runāt, ir tāds Oskars Ičazo. Viņš ir bolīviešu izcelsums amerikāņu psihologs, joprojām dzīves, vai ne, dzīvo mūsu vidū, dzīves 31. Gadā. Un viņš, jā, kas ir datēts, vai ne, 1952. Gadā, sasaistīja šo eneagramu simbolu, un no kurienes viņš to zināja, tas arī nav īsti skaidrs, kur viņš bija to dabūjis, bet viņš sasaistīja šo simbolu ar deviņiem personības tipiem. Un viņš nonāca pie atziņas, ka katrā cilvēkā ir deviņas dievišķas īpašības. Un šīs īpašības dīvainā neparastā kārtā sakrit ar to, ko mēs esam vēstulē galatiešiem. Mīlestība, prieks, miers, pacietība, laipnība, labprātība, uzticamība, lēnprātība un atturība. Un viņa ideja bija tāda, ka pastāv tātad deviņas dažādas iespējas, kurās katrs cilvēks bērnībā nofiksējas. Un šajā konkrētajā fiksācijā balstoties attīstās katra cilvēka personības tips. Un Ičazo min ne tikai šīs deviņas dievišķās cilvēka īpašības, bet viņš arī min deviņas tā saucamās kaislības vai šīs fiksācijas. Un neparastā kārtā viņa šis te kaislību, kā teikt, saraksts ļoti atgādina 4. Gadsimta kristietības tuksnešu tēvu pieredzi, it īpaši Evagrīno Pontas pieredzi, kur viņš aprakst arī 8, citā vietā 9 šīs cilvēkā mītošās kaislības vai problemātikas vai kā viņš to teica, dēmonus un tamlīdzīgi. Un par Evagriju mēs mazliet vēlāk, jo viņš ir ļoti nozīmīgs visā šajā stāstā. Nu, kā tas izskatās? Tas vienkārši izstāst tā, kad ir kaut kāds Oskars Ičazo, kurš kaut ko tur ir atradis un kaut ko viņš tur kādiem stāst un tais kaut kāds seminārs kādā nomaļā vietā. Un tad nu tā gadījās, ka viņš ar viņu iepazinās jau 70. Gadā, kas ir gan arī 20 gadus pēc tam, kad Ičazo jau bija ar to visu nodarbojies, iepazinās tāds Claudio Naranjo. Uzvārdi vienkārši ir redzami uz sienas. Tāds Claudio Naranjo, kas savukārt arī no Dienvidamerikas vai ne čiliešu izcelsums, nevis bolīviešu kā Ičazo, bet arī psihiatrs. Un viņš kļūst par šo Ičazo skolnieku un sāk izplatīt viņa idejas, kā var saprast, tad Ičazo tur tā diezgan noslēgt to visu darīja, varbūt kādiem interesantiem dažiem. Un viņš, Claudio Naranjo, sāk izplatīt idejas par eneagramu jau Amerikā. Un viņš izstrādāja 9 specifiskus aizsardzības mehānismus, kādā veidā katrs šis raksturtips
sevi aizsargā pret citiem, un viņš bija pirmais, kurš šajā te simbolā, šīm te līnijām, kas tur ir tā viss savienots, viņš iedeva viņām būtu formu, kur viņš savilka tās būtas, un tas izrādījās ļoti nozīmīgi, šīs būtas, tas nav tā vienkārši nejauši, vai ne, ka tās būtas ir ļoti izšķiroši svarīgi tam vispār, kāpēc mēs arī par eneagrams tipoloģiju runājam, jo, ja mēs sakam, ka, ok, mēs uzinām, pie kura tipa es piedaru, tāds es esmu un neko tur nevar darīt, tad vispār mums par to nav nekāda jēga runāt, jo mēs varam tikpat vēl atrast arī citas tipoloģijas, un arī tur mēs varam saprast, kas mēs esam un tā. Bet tieši tās būtas norāda uz mūsu ceļu, uz mūsu izaugsmi, uz to, kā mēs varam mainīties un kādā veidā tas var notikt. Varētu teikt tā, ka Ichazo, tas pirmais vīrs, viņš tad savietoja simbolu kopā ar deviņiem raksturiem un nāca klajā ar ideju, ka katram cilvēku raksturim ir kāds pamat trūkums vai pamat problēma. Savukārt Aranjo tad jau šo konceptu, jā, mazliet zinātniskoja, padarīja nopietnāk un sāk izplatīt plašākos lokos. To, ko viņš darīja, tas radīja interesi kādai amerikāņu psiholoģijai Helēnai Palmerai. Un Helēna Palmera ir ar to pazīstama, ka viņa radīja pēc tam tādu tā saucamo mutisko eneagrams skolu, mutiskā tradīcija, kas nozīmē, ka viņa balstās nevis kaut kādās pirmkristīgās baznīcas pieredzēs, bet viņa balstās tajā, ko cilvēks stāst par saviem raksturiem. Piemēram, viens no ļoti interesantiem tieši no Helēnas Palmeras skolas veidotajiem metodēm ir, kā cilvēki atpazīst savu tipu, nevis lasot garas grāmatas, bet viņi piedalās tā saucamajos paneļos, proti, ka, piemēram, tur sēdēt vienu tipu pārstāvus, sēdēt visi pirmie. Un tagad mēs, kas te sēžam, mēs paskatāmies uz viņiem, un mums ir tūdaļ skaidrs, vai mēs pie viņiem piedaram vai nepiedaram. Jo viņi stāstīt mums par sevi, par to, ka kā viņi rīkojās, kā viņi reaģē un tam līdzīgi, un mēs tādā veidā, tiksim, vācam kaut kādu mutisku tradīciju, mutisks pieredzes, un tas ir apmēram tas virziens, ar ko Palmeris, es arī tur mums izdevās materiālos, ir kaut kādi tie internetu saiti, tur arī var apstīties. Un otrs cilvēks, kas iepazinās ar šo Klaudiano Aranjo, bija viens katoļu jezuīts, tāds Roberts Oks, un tas Roberts Oks kļūtās ļoti aizrautīgs no Aranjo skolnieks, un līdz ar to eneagrāma ienāca kaut kādā, protams, diezgan šauri toreiz, vai ne, bet kristīgajā vidē. Viņš bija tas cilvēks, kurš sāk šo eneagrāmas modelu izmantot Loyola universitātē, jezuīta universitātē Čikāgā, un jezuīta ordens pēc daudz gadu izmēģinājumiem nolēma šo te eneagramu izmantot arī kā metodu garīgās līdzgaitniecības un garīgās aprūpes sfērā. Tad nāca 84. Gads, kad tika uzrakstīta pirmā grāmata par eneagramu. Tas viss tika beidzot rakstiski aprakstīts, un trīs katoļu teologi uzrakstīja pirmo grāmatu par eneagramu, un viņi kas bija tas interesantais, ka, ja piemēram, Aranjo bija atklājis, ka, kur tā ideja par tām būtām, ka proti, ja tu pieņemsi, mēs ir trešais rakstura tips, tad, kad tev iet draņķīgi, tad tu aizplanē pie devītā rakstura sviktākajām īpašībām. Tur ir tā būtu jēga, vai ne? Ja tu esi trešais raksturs, Tad, kad tev iet draņķīgi, kad tev ir krīze, tad tu iegūsti devītā rakstura sliktākos vaipstus. Kas praktiski nozīmē, to mēs pēc tam redzēsim. Bet savukārt tie trīs katoļu teologi viņi atklāja, ka savukārt, tad, kad tas trešais, kā vai pasaka, jūtās, nu, vienalga, kā viņš jūtās, bet tad, kad šis trešais raksturs, kad viņš, viņa augšanas, viņa nobriešanas, viņa dziedināšanas ceļš, uz tas, uz ko viņam būtu jātiecās,
ir uz tā, kas ir labākais sestajā raksturā. Un tur ir tāda zinām loģika, ka tas no kurienes tev iet būt prom, tā ir tā strauma, pa kur tu vienkārši aizpūsti. Tad tu vienkārši aizpūsti, tev tur nevajag nekādu piepūti, tur kļūst slikti, tu vienkārši ieņem tā raksturu sliktākās īpašības, ar kur tu esi savienots būtas virzienā. Bet savukārt tavs izaugsmas ceļš ir tav piepūli, tev ir jāiet pret straumi, tev ir jāiet pret to būtu, tev ir jātiecās, un tas saistās ar tādu zināmu tevs piepūli. Un vispār tā ideja par to, ka cilvēks mainās ne tikai tāpēc, ka viņš sēž un gaida, ka Dievs viņu mainīs, bet ka cilvēkam arī kaut kas pašam jādara pie tā, lai viņš augtu un veidotos, tā ideja tieši nāca no tāds jezuīdu domāšanas, un protams, ka līdz zināmām brīdiem viņi bija diezgan kontroversāli tādā protestanta baznīcas ieskatā, bet tomēr mēs arī plus-mīnus esam nonākuši pie tādu secinājumu visu, kad Dieva darbs ir cilvēku un Dieva kopdarbs, ka cilvēks mainās nevis tāpēc, ka viņš vienkārši gaida, ka kaut kas notiks, bet ka viņš spēr noteikti soļus un dara noteiktas lietas, vai šo te maiņu sevī, vai šo izaugsmu, vai šo dziedināšanu sevī piedzīvot, vai ne? Kaut kas mums ir arī jādara. Nu, lūk, un kas ir interesanti, ka, piemēram, ir viena, man ļoti patīk šī autora, viena katoļa jezuīta, Susan Cirkere, kura ir sarakstījusi diezgan daudz grāmatas par eniagramu un garīgumu, par to, kāda katram rakstura tipam ir garīgā dzīve, kas viņā ir jāpievērš, kam ir jāpievērš uzmanība, kas varbūt ir atkal mazliet, no kā ir jāatraisās garīgajā dzīvē, piemēram, kāda ir lūkšanu dzīve katram no šiem rakstura tipiem. Un tā Susan Cirkere ir cilvēks, kura nākdama, viņa ir pati arī jezuīta māsa, viņa ir šo te līniju ļoti attīstījusi. Protams, ka tā pirmā grāmata 87. Gadā tiek izdota, sākās diezgan liels bums, tagad jau daudz par to interesējās, tas viss kļūst publiski zināms, un tas cilvēki ir ieguvuši zināmu ieskatu par to. Un faktiski ir tā, ka ja no sākuma grāmatas par eniagramu ir atrodams tikai kaut kādās ezotērikas sadaļās grāmatveiklos, tad pamazām jau cilvēki to sāk uztvert nopietnāk, un piemēram, šobrīd jūs atbrauksiet uz Vāciju, redzēt, ka grāmatas par eniagramu ir normāli, tur, kur grāmatas par teoloģiju un kristietību, viņas tur atrodas, un tas pamazām kaut kā arī mainās. No šī te Roberta Ocha, no tā pirmā jezuīta, kas iepazinās ar eniagramu, no viņa mācījās tāds Dons Richards Rousseau un Russ Hudsons, un viņi arī izveidoja tādu eniagramas institūtu, arī viņi ir sarakstījuši dažas ļoti labas grāmatas. Un savukārt no viņiem par eniagramu uzzināja un mācījās Richards Rohrs, viens no šī gadsimta, es domāju, izcilākajiem teologiem. Divas grāmatas ir izdotas arī latviski, gan par trīs patiesībā, vienu par eniagramu, un tad ir divas, kas nu pat ir iznākušas skaivā tagad no Ādama atgriešanās. Un Richards Rohrs ir viens franciskāņu munks, kurš par eniagramu uzzinājis savā, šeit, ka viņš bija diezgan jauns tajā brīdī vēl, viņam bija kaut kurš tad 20 un 30, un viņš vadīja, un joprojām vada Cincinnati tādu, kā lai to pasaka, tādu aktivitātes un kontemplācijas kopienu. Un viņš tad ar visādām tādām interesantām lietām tur nodarbojās un no cilvēkiem to stāstīja dažādos semināros. Un tā nu gadījās kā neka 80. Gadu beigās kāds vācu mācītājs, luterāņu mācītājs, Andrejs Seberts, viņam bija sabata gads, proti, Vācijā tā tas ir normāli, ka mācītāji, un ne tikai mācītāji, bet arī universitāšu pasniedzēji, vēl dažas profesiju pārstāvu var ik pa brīdim dabūt sabata gadu un darīt kaut ko, ko viņiem sirds vēlas, sirds kāro. Un Andrejs Seberts nezināja, ko viņš dara, viņš atbrauc uz Ameriku, jo bija dzirdējis, ka tur esot kaut kāds tāds Richards Rohrs, kas tur stāstot visādas interesantas lietas. Un tur viņš arī tajā kopienā padzīvo, ierakstīja Richarda Rohra lekcijas par eniagramu, ļoti pats par to iedegās un sajūsminājās, pārtulkoja tās vāciski, apstrādāja, un tad patiesībā abi divi viņi izdeva pirmo grāmatu vāciski, un tā ir tā grāmata, kas ir iznākusi ar latviski tagad.
pirms pāris gadiem. Tātad Eniagramma 9 dvēseles 6. Protams, viņu laika gaitā ir bišķīt vēl papildināt un pārstrādāt, bet tā ir faktiski pirmā klasiskā grāmata par Eniagrammu, kas ir pilnībā sakņot un balstīt kristīgajā tradīcijā. Vai ne? Tas bija patiesībā tāds viens milzīgs pagrieziens visā šajā stāstā, ka caur šo Vācijas eniagrammas pieredzi, eniagrammas modelis, eniagrammas tipoloģija ļoti dziļi nobāzējās kristīgajā baznīcā, un arī, lai arī, protams, arī šobrīd Vācijā eniagramma nebūtu nav kaut kas tāds pats par sevi saprotams, ka tur visur tikai ar to vien visi zinu nodarbojās, bet, piemēram, Bavārijas baznīcā, kur Andrejs Seberts šobrīd arī ir mācītājs, un viņš vada Svētā Martīnī garīgo centru, viņš ir atbildīgais baznīcā par garīgiem ingrinājumiem un mācītāja garīgo izaugsmu un tālāk izglītību, tad vismaz Bavārijas baznīcā eniagramma ir viens ļoti nozīmīgs topiks, kas katram mācītājam ir jāapgūst, un viņš var viņu izmantot arī savā praksē. Un tāpēc tieši Vācijā kaut kā tā sanāca, ka Vācijā eniagramma ir aizgājusi tādā jau nopietnā virzienā, zinātniskā virzienā, piemēram, var pieminēt 2005. Gadā tāds Johannes Bartels uzrakstīja savu promocijas darbu par eniagrammu pieaugušo izglītības kontekstā. Un, jā, 2006. Gadā tika izdota tāda ļoti apjomīga, šobrīd man liekas vienīgā, tik apjomīgā grāmata par to, ka par eniagramma garīgums un nākotnes teoloģija. Tāds Mihails Šulcs to ir izdevis, teologs un vācu izglītības zinātnieks. Tā kā tā Vācijas līnija ir tāda, kuru eniagramma ir ievedusi tādā jau daudz nopietnākā ietvarā. Un varētu sacīt tā, ka šo tipoloģijas vēsturi kopā sasumējot var izdarīt četrus galvenos virzienus. Četri virzieni, kuros eniagramma ir aizgājusi un kā viņi tiek praktizēti. Un tas pirmais ir šis te kristīgais virziens, kristīgi orientētais virziens. Tad otrs ir tā saucamais garīgi psiholoģiskais virziens, ko pārstāv Naranjo, Palmere, jau manas pieminētā, Hudsons, Riso. Tad trešais virziens ir, ko mēs varam nosaukt par tādu ezotēriski garīgi orientētais virziens, un tur arī tāds savu cilvēku kopums, kas pie tā strādā, kas varbūt tā kā ar kristietību un teoloģiju nav saistīti. Un tad tas ceturtais ir, tu vari teikt, institucionāli orientētais virziens, ka proti eniagramma kā metoda, ko izmanto biznesā, uzņēmējdarbībā, personāla atlasējībā. Ne? Un tur arī ir vesela rinda cilvēki, kas pie tā ir strādājuši un izdevuši tādu dažādas grāmatas un materiālus un tamlīdzīgi. Un atlikušajā laikā, kas mums ir palicis par vēstu runājot, es gribu ļoti ātri, bet tomēr ļoti nozīmīgi pieskarties šim te cienījamajam evagriem no Pontas, kurš ir dzīvoja 3. 4. Gadsimtā. Un man šķiet, pateicoties viņam, vispār mēs šeit par eniagramu runājam, un pateicoties viņam, eniagrama ir tāda, kāda viņa ir. Jo 3. 4. Gadsimtā kristīgā baznīca atradās tādā ļoti neparastā situācijā, ka proti viņa no vienas ļoti daudzkrāsainas, raibas, tādā gan labā, gan mazliet netik labā nozīmē, kur viņi bija ļoti pilni ar dažādību, ar atšķirību, un viņi bija tā kā tāds, nu, varbūt kaut kā pateikt, tā kā tāda vauku pļāva, kur tur viss kaut kas auga, vai ne, un tur katrs tur auga savu pusi, bet tomēr kaut kā no vienas zemes tas viss auga, bet, nu, dažkārt, kad tu pastiesi tām puķiem, tad tev liekas, ka, nu, diez vai jau ir tā, ka viņas piedara kaut kam vienam, bet tomēr izrādās, ka jā. Un 3. 4. Gadsimts ir tas brīdis, kad, kas ir pilnīgi protams, tas nevarēja nemaz savādāk būt, bet kristietība kļūst par Romas impērijas oficiālo reliģiju, oficiālo garīgo sistēmu, un proti, tā kā impērija ir viens lielums, kur visiem ir jābūt plus mīnus unificētam un pieejamam visiem impērijas cilvēkiem un saprotamam, Un tamlīdzīgi kristietība patiesībā nonāk tādā zināmā krīzē, no kuras viņa vismaz šajā aspektā
tikai varbūt pamazām tiek valkāts ar to, ka viņa varbūt jā, 19. Gadsimtā, 20. Gadsimtā kļūst par kaut ko, kas arī tad vairs nav tik ļoti saistīta ar valstu un, un valsts sistēmu un atkal atgūst atpakaļ tādu savu brīvību un autonomiju. Bet tā reakcija vismaz daļai cilvēku šajā 3. Ceturtā gadsimtā iepratī tam, ko viņi sajūta kā apdraudējumu kristietības saturam būtībai, bija, kad samērā daudz cilvēki devās Ēģiptes un Sīrijas tūkstnešos, lai viņi, teiksim tā, viņi atstāja tās institūcijas, to kas baznīca tajā brīdī bija, tās visas sistēmas, un viņi devās uz šiem tūkstnešiem, lai dzīvotu, kā viņi paši to teica, autentiski kristīgu dzīvi. Un neparastā kārtā šajā te tūkstnešos, šajā tādā ļoti vienkāršajā dzīvesveidā, prom no ikdienas kaut kādiem sistēmām, prom no varbūt tādiem jā, dažādām lomām, ko cilvēki ieņēma un pozīcijām un amatiem. Šajā 3. 4. Gadsimtā izveidojās divas interesantas un ļoti nozīmīgas lietas, kuras šobrīd kristietībā sāk spēlēt arvien lielāku un lielāku lomu. Ka proti vispirms, tieši šajā tūkstnešu tēvu, kā mēs to saucam, tūkstnešu tēvu pieredzē, izveidojās tas, ko mēs tagad devējam vārdā meditāciju, vai pareizāk sakot, tā ir iekšējā vai sirds lūkšana. Lūkšana, kas ir būšana iepratī Dievam, kāds iekšējs vārds, ko tu klusumu atkārto, ir kā tu pavadi daudz laika, un tas balstījās tajos jaunās darības vārdos, kur Pāvils mūs aicina lūgt bez mitēšanās, vai ne? Un tad tūkstnešu tēvi, nu, viņi toreiz nebija nekāda tēva, ne tie bija jaunieši, kas tur vienkārši devās un savā dumpinieciskumā un savā tādā, viņi tur to, ziniet, kā ir ļoti daudz jauniešu, es nezinu, vai arī starp jums tādi jaunieši ir, vai esiet bijuši kādreiz, piemēram, 90. Gadu sākumā devās uz Tezē. Tezē komūna Francijā, vai ne, un tad es tā atceros sevi, vai ne, kad es aizgāju uz kādu no baznīcām, un tad es savodu to visu padomu mantojumu, kas arī tur mazliet kaut kur bija, un tad es domāju, ne, taču kaut kur kaut kas ir īsts jāmeklē, vai ne, un tad es braucu uz Tezē, un tad tur bija kaut kas tāds īsts, un tad tas jautājums bija, kā to īstumu dabūt atpakaļ tajā vietā, kur tu esi, un tas kādreiz izdevās un kādreiz neizdevās. Bet es domāju, tā tendence tiem jauniešiem bija gan toreiz, gan arī tagad. Un no tā visa radās tā tad šī te pieredze par iekšējo lūkšanu, par meditāciju, un ja varētu tā teikt, tad patiesībā šī te sirds lūkšana, kura radās Ēģiptes un Sīrijas tūkstnešos un tik praktizēta pie šiem cilvēkiem, viņa izplatījās tālāk ortodoksajā baznīcā vairāk nekā rietumu baznīcā, un ortodoksā baznīca, protams, arī ļoti minimālā veidā šo tradīciju šur tur viņi saglabājās. Un ortodoksā baznīcā vairāk tu runā par Jēzus lūkšanu, proti iekšēju lūkšanu, kurā tu atkārto Jēzus vārdu, un tā ir Jēzus piesaukšana. Savukārt šobrīd vai ne, ir daudz šādas meditācijas skolas, kuras arī ne tikai Jēzus vārdu iekšēji atkārto lūkšanā, bet arī daži citus varbūt vārdus, vai ne, kam ir kāda. Tur ideja tāda, rizāk tā ideja ir tāda, ka meditācija par kristīgu topu vainu caur to, ka tas cilvēks ir kristietis, kas to dara, vainu caur to, ka tu atkārto sevī šo Jēzus vārdu, vidz ar to tu esi pievērs Dievam. Nu, viss šī te lieta radās toreiz Ēģiptes tūkstnešos, to iemācījās arī Evagrīs no Pontas, kurš savukārt bija tas cilvēks, kurš es pieņemu, ne jau viņš to izdomāja viens pats, tā bija tāda kopīga pieredze, bet viņš vienkārši bija izglītots teologs un mācēja rakstīt un mācēja to visu kaut kā ietērt vārdos, tad viņš vienkārši definēja šos te 8 vai 9, kā viņš šur tur raksta, cilvēkos mītošos problemātikas vai kaislības vai dēmonus, un tieši Evagrīs bija tas, kurš nonāca pie tā secinājuma. Nu jā, tā bija tā dzīve, kur tu vienkārši sastopies ar to, kas tev ir iekšā, kad viss tā ārpus vairs nav būtiski, un tu vienkārši sastopies kaut ko iekšējās pasaules visiem saviem briesmoņiem. Un tieši Evagrīs nonāca pie slēdziena, ka viena no šīm kaislībām
pie katra cilvēka ir dominējoša. Ka mūsos ir visas deviņas kaislības, un evagrīs runāja par tādām, teiksim, kaislībām, kā viņš teica, mankārība, netiklība, negausība, tās esot tādas miesas kaislības, un ar tām cilvēks cīnoties jaunībā. Tad ir dvēseles kaislības, kūtrums, dusmas un grūtsirdība, un ar tām cīnoties cilvēks dzīves vidusceļā. Un tad tās augstākās kaislības vai visgrūtāk apkarojamās ir gara kaislības, augstprātība, skaudība un slava. Un ar tām parasti cilvēks cīnoties jau dzīves otrajā pusē. Un Evagrīs norādīja, ka viena no šīm kaislībām ir tā, kas cilvēkā dominē, un tā, ar kuru cilvēkam ir jāsāk cīnīties vispirms. Jo tā problemātika tajā, ka varbūt mēs arī kādreiz kāds kaut ko samanam, ka kaut kas īsti labi nav, un mums ir kaut kāda viena problemātika, un mums veikās, kā ar to ir jācīnās. Bet visbiežāk ir tā, ka tas, ko mēs samanam, tā ir tā mazāk attīstītākā mūsos problemātika. Un ar to mēs visai viegli tiekam galā. Un tad mums veikās, vau, mēs taču esam izcīnījuši milzīgi garīgu cīņu, mēs esam uzvarējuši visu to briesmību, kas mums ir. Un visbiežāk tas tā galvīgi nav, tāpēc, ka pie tā lielākā tu nemaz neesi ticis klāt, jo tas lielākais ir tik liels, ka tu pat nespēji atdalīt šo kaislību no savas personības. Un tāpēc var sacīt tā, ka Evagrīs ir šīs te eneagrammas raksturu modeļa varbūt vectēvs, jo viņa aprakstītā šīs kaislības vai saknes grēki vai nāves grēki ir arī tie, kuri eneagrammas modelī ir raksturo katru šo te tipu, katru šo te raksturu. Un var sacīt tā, ka no šīs kaislības, no šīs saknes grēka, arī šis te tips ir tad izveidojies. Uz viņa balstoties, viņa caurstrāvots, viņa kaut kā piesūcinājies. Un, protams, kā jau jūs esat lasījuši to grāmatu par eneagramu, tur jau tas viss skaisti aprakstīts, ka proti no šīm te Evagrija aprakstītām 8 vai 9 kaislībām, pēcāk Rietumu baznīcā, Katoļu baznīcā, pāvests Gregors I izveidoja tā saucamo nāves grēku sarakstu. Un viņš gan šajā sarakstā ir jau tikai 7 Evagrī minētās šīs te kaislības. Un divainā kārtā meli un bailes palika ārpus tā saraksta, bet viss pārējās tur bija klātesoši. Varētu kaut kādā kā sacīt tā, ka Rietumu baznīcā tas attīstījās tādā nozīmē, ka šie grēki kļuva nevis par, nu kā jau pasaka, ja tas stāsts patiesībā bija par to, kāpēc viņš ir nāves grēks, tāpēc, ka viņš tevi iznīcina, viņš ir destruktīvs tevī, ja piemēram tavs, teiksim tā, ja tu pieder pie 9. Rakstura, tad 9. Raksturam šis saknes grēks vai šī pamat problēma, ap ko viss tā lieta grozās, ir kaut kas tāds, ko mēs varam sacīt, tāds kūtrums vai sevis aizmiršana vai sevis noliekšana, slinkums, kūtrums vai kaut kas tāds. Un ja, piemēram, tas tās ir par to, ka tu nedrīkst būt slinks, jo tas ir nāves grēks. Ja tu esi slinks, tad tevi jāiet cūdzēt grēkus, un tad tu kļūsi tā kā neslinks, vai ne? Nu, tā tas vienkārši nenotiek. Tas nenotiek tā, ka vienkārši es aizēju, izsūdz grēku, ka es esmu bijis slinks, un tad es vairs neesmu slinks. Jo ja tas slinkums vai kūtrums piedara, tā nav kaut kāda manis kaut kāda vienkārši, nezinu, mēs katrs esam kādā brīdī slinki, bet ja tas piedara pie manas būtības, ka man vispār nevar uz kaut ko iekustināt, vai ne, kā bieži 9. Viņa tēls ir zilonis, vai ne, viņš var vienkārši tur stāvēt, un neviens viņu nevar pamodināt un iekustināt. Un tā, ka, protams, viņu iekustina, tad viņš tur skrien un apgāž visu, kas pa ceļām. Bet tas ir tāds raksturs, kuram ir ļoti grūti saņemties. Piemēram, 9. Es nezinu, cikiem no jums tā ir, bet viņiem nekad nevar piecelties no rītiem. Ne? Tas ir pilnīgs ārprāts. Viņš vienkārši
tu nevar, bet tad, kad viņš ir piecēlies, vai ne, un uzņēmis to tempu, tad viņš nevar nokļūt tā kā guvēt, tad viņš vienkārši tur līdz diviem vai trijiem naktī joprojām, un tur, protams, zinām, kaut kāds sakarīgi, ka viņš nevar piecelties, vai ne, bet stāsts ir patiesībā tas, ka tas nav kaut kas, ko var ievakt kaut kādā grēku katalogā, un teikt, tas ir apmēram tāpat kā, nu, tev nebūs zakt, vai ne, vai tev nebūs būt slinkam, tas nav tas stāsts. Un jāsaka, diemžēl Rietumu baznīcā tas mazliet aizgāja šādā virzienā, bet tāpēc arī ir tā runa par to, ka šis eniagrammas modelis, viņš tev neieliek tikai kaut kādā raksturā, bet viņš tev dod to iespēju redzēt tavu lielāko problēmu un ķerties pie viņas klāt un kaut kādā sistemātiskā veidā kaut ko ar savu iekšējo pasauli darīt. Jo pasauli darīt. Jo pasauli darīt. Jo pasauli.